Es tiešām līdz tam nevarēju iedomāties, kādas iespējas un kādus dārgumus sevī slēpj latviešu valoda. Bibliotēka manā sajūtā ir tā meka, tā gaismas pils, kā mēs sakam, protams, par savu konkrēto bibliotēku, bet es attiecinātu šo vārdu uz jebkuru lielāku vai mazāku bibliotēku, kurā mēs reāli ieejam grāmatu pasaulē. Mana privātā bibliotēka ir veidojusies, protams, laika gaitā. To pamatbibliotēku es varētu tā teikt mantoju no savas vecmāmiņas un vēlāk no savas mammas, un pamatbibliotekā bija daudz tādu grāmatu, kas tajā laikā, kad pagāja mana bērnība un jaunība, vēl padomju laikos skaitījās aizliegto grāmatu sarakstā, bet mums mājās tādas bija. Un tad dzīves laikā pamazām, protams, es šo savu bibliotekā esmu veidojusi pēc tādu principu, ka es gribu tajā tās grāmatas, bez kurām man ir grūti dzīvot. Protams, manai profesionālajai darbībai tās ir vārdnīcas, bet ir arī ļoti daudzas grāmatas, kas ir ļoti personiskas, ko man ir dāvājuši daudzi mani kolēģi vai spāvas brāļi, sākot ar Imantu Ziedoni, beidzot ar jaunajiem autoriem, kā piemēram Kārlis Verdiņš vai atkal mans paudzes autoriem Inga Gaila vai Inga Ābele vai Gunda Grepši. Un tad vēl īpašu sadaļu no manas bibliotekas veido grāmatas, ko es pārvedu no Amerikas. Tā ir Dzintars Soduma biblioteka, kas, protams, tagad arī ar Baltika International Bankas atbalstu ir arhīvs ir nonācis tur, kur tam bija jānonāk, rakstniecības un mūzikas muzejā. Protams, kaut kādu īpašu plauktiņu manā bibliotekā tagad jau veido manas citās valodās izdotās grāmatas, jo ir ļoti interesanti vienkārši salīdzināt un ieraudzīt, kas tur notiek. Un īpaša sadaļa, nu tas varbūt tā nav gluži rakstniecības tēma, manā bibliotekā noteikti ir arī pavāra grāmatām. Rakstīšana un ēst gatavošana ir divas lietas, kas ir ļoti, ļoti līdzīgas. Ja tev nav pamata izglītība, ja tu neko nezini par vārdiem un par valodu, tāpat kā tu nezini par, teiksim, par kaut kādām ēdienas sastāvdaļām, tu nevari neko jaunu radīt. Tev ir jābūt pamatam, un pēc tam tas viss ir jau iztēle un tava sajūta, kā tu radi kaut ko jaunu. Protams, ir ļoti svarīgs saturs, tātad tā grāmatai ir jābūt tādai, ko es vēlētos diezgan bieži paņemt no plaukta un pārlasīt. Ja? Nu, piemēram, tāda ir grāmata Ulis. Ulis es esmu pārlasījusi ļoti daudzkārt, jo ar Ulis vispār ļoti interesanti, kā es pirmo reizi iepazinos ar Sodumu tulkoto Ulis. Es biju studenta Latvijas universitātē, un šī grāmata atradās vēl aizliegtajā fondā Misiņu bibliotekā. Tad, kad es šo grāmatu aizejot uz biblioteku dabūjos pāris stundām lasīt, manā students galvā kaut kas eksplodēja, jo es nevarēju iedomāties, ka kaut kas tāds ir iespējams latviešu valodā. Un es viņu pilnā nopietnībā sāku uz mazām lapiņām pārrakstīt. Ulis tiešām gan cilvēciski, gan profesionāli, gan visādā ziņā, gan attiecībā pret latviešu valodu tiešām mainīja manu dzīvi. Un varbūt tieši pateicoties Sodumu tulkotajam Ulisam, es kļuvu par rakstnieci. No saviem skolas laikiem es atceros, ka nekas nebija briesmīgāks par obligāto literatūru. Es uzskatu, ka literatūra nav jāmāca kā kaut kas obligāts. Literatūra ir tieši tas segments, tas konteksts, kurā ir jāatrod savu grāmatu. Un ja tas literatūras skolotājs skolēnam palīdz atrast savu grāmatu, tad jebkura grāmata, ko viņš izlasīs, jebkura grāmata, ko viņš pārdzīvos vai piedzīvos, dos viņam daudz vairāk nekā obligātās literatūras saraksts. Es esmu piekritējis tai domāju, ka nevienam cilvēkam nevajag uzspiest īpaši vai īpaši mīlēt grāmatas vai īpaši lasīt, jo tas ir tā kā ar visām uzspiestajām lietām pasaulē rodas pretreakcija. Es uzskatu, ka pie lasīšanas un pie grāmatām cilvēkam ir jānonāk dabiski dzīves laikā. Patiesi izlasīt grāmatu ir tiešām tā kā nu, īsts draugs, kā mīlestība, kā tūs cilvēks. Ja? Tāpēc viņi tev dar tieši tajā dzīves brīdī.
Grāmatas būtība ir tāda, ka ja tu satiec savu grāmatu, tas ir tā kā satikt tuvu cilvēku, tu kaut kādu laiku dzīvo ar to. Manā uzturē laba grāmata ir tā, kas attiecīgajā dzīves brīdī tev kaut ko māca, tev palīdz, tevi izceļ varbūt no kāda akača vai tev parāda kaut kādu skaistu perspektīvi vai kaut kādu skaistu nākotnes vīziju. Tātad tieši grāmata, kuru tu satiec savā īstajā dzīves brīdī, tā ir laba grāmata. Latvijas grāmata izdevniecība tradīcijā ir izdot ļoti skaistas grāmatas. Mūsu grāmatu izdevniecība ir pat pasaules kontekstā ļoti augstā līmenī. Es domāju, ka tieši šajā brīdī Latvijas oriģināla literatūra piedzīvo savu zvaigžņu stundu. Un ja mēs kādreiz vēl pirms 3-4 gadiem mūsu grāmatu veikalos redzējām, ka visas tulkotās grāmatas grāmatu topos pārsit latviešu oriģināla literatūru, tad tagad tas ir pavisam citādāk. Tas, man liekas, ir lieliski, ka latviešu lasītājs ir beidzot atgriezies pats pie savas literatūras, jo kurš gan cits, ja ne, latviešu valodā pirmkārt lasīs savu literatūru. Es pēc savas idejas esmu stāstniece. Es nekad tur neesmu centusies kaut ko ļoti, ļoti izdomāt vai kaut ko slēpties. Es esmu centusies vēstīt un stāstīt tā, kā tas ir. Un, protams, ir īpaši mātes pienā, par ko man daudz cilvēki ir teikuši, kā es esmu varējusi uzrakstīt tik atklātu grāmatu, bet no otras puses tas ir tas, kas mūsu dzīvēs notiek. Un varbūt latvieši īpaši ir pieraduši, kā saka, savus stāstus noklusēt, un kad tik kaut kas slikts nenotiek, un kad tikai kaimiņš kaut ko neuzzina, un kad tikai, kā saka, lai man perfektā dzīve paliek uz āru tāda, kā viņi ir, ja? Bet es domāju, ka tas nav kā netīrās vēs mazgāšana, tas ir būtībā kā godīgs stāsts par šo dzīvi, kurā mēs visi varam būt gan uzvarētāji, gan zaudētāji, gan sajust priekus un bēdas, un tas ir tikai cilvēcīgi. Man nebūtu interesanti literatūrā veidot kaut kādas marcipāna rozītes un tur, nezinu, cakas un visu kaut ko tādu, ja, jo es pati esmu cilvēks, kas vienkārši dzīvi ir pieredzis uztvert ļoti, ļoti tieši un ļoti, neizskaistināti, jo principā, man liekas, ka neizskaistināta dzīve ir visskaistākā. Tad, kad man jautā, vai un kāpēc kāds no latviešu autoriem var iziet pasaulē, tad man atbilde ir tāda, ka vispirms viņam tā zelta prova ir jāiztur pašam savās mājās, pie saviem lasītājiem. Un ja viņš ir lasīts un akceptēts tajā valodā, kurā viņš raksta, tad viņam ir tiesības iziet pasaulē. Protams, neviens neliedz mūsu laikos izcili apgūt angļu valodu un izdomāt, lai es arī esmu latviešu rakstnieks, es rakstīšu angļu valodā. Man personīgi tāda iespēja bija. 98. Gadā es dzīvoju gadu Ņujorkā, un es kā jaunā ambicioza rakstniece nolēmu, kad es aizsūtīšu Ņujorkas izdevējiem fragmentus angļu valodā no savu pirmā romāna Dzīves svinēšana. Tas, protams, bija ļoti smieklīgi, bet es to izdarīju un saņēmu atbildi no vienas ļoti labas Ņujorkas izdevniecības, no redaktora. Viņš vienkārši rakstīja, ka viņš grib satikties ar to pilnīgi trako meiteni, kas kaut ko tādu ir izdomājis darīt. Nu, un mēs satikāmies, un viņš teica, jā, nu, kad fragmenti ir interesanti, bet, nu, un tad viņš teica, Nora, now, let's talk seriously, tagad runāsim nopietni. Nu, ja tu vispār gribi kādreiz savu literatūru iziet pasaules kontekstā, tev ir jāpaliek Ņujorkā un tev ir jāsāk rakstīt angļu valodā. Nu, es to neizdarīju, bet pēc 20 gadiem viss ir noticis. Uz ko es aicinātu jaunus rakstniekus Latvijā? Turēties pie latviešu valodas, turēties vispirms pie savu lasītāju, un tad jau tas ceļš uz pasauli arī būs atvērts. Protams, ka mazām literatūrām ceļš pasaulē nekad nav bijis rozēm kaisīts bez gan valsts atbalsta, gan mecenātisma atbalsta, lai šie tulkojumi nokļūtu līdz labiem izdevējiem pasaulē, jo nav jēgas tulkot
grāmatas angļu valodā un izdot viņas Latvijā. Mums ir vajadzīgi turienes konteksts un turienes lasītāji. Literatūra ir viss tāda, teiksim, no radošajām jomām vissarežģītākā joma, ja? Tā skar valodu, un ja mēs gribam, teiksim, ar šo literatūru iziet kaut kur pasaulē, mums vienkārši ir, mēs nedrīkstam pazust tulkojumā, mums ir jābūt labiem tulkojumiem un labiem izdevējiem ārzemēs. Šis, piemēram, ir tāds, nu, milzīgs panākuma laiks arī latviešu literatūrai. Kā es saku, ir sakritušas trīs lietas, ir sakritusi mūsu valsts attīstība, kurā mums jau ir iespēja caur valsts atbalstu un mecenātismu šādas lietas atbalstīt. Ir sakritis tas, ka mums ir laba nacionālā literatūra, ko piedāvāt, un pirmo reizi latviešu literatūras vēsturē mums ir labs literatūras mārketings, kāds mums nekad nav bijis. Man krīt uz nerviem tas, ka mums ir tik zemes pašnovērtējums, un ka mēs visu laiku sakam, ka mums nekā nav, un ka visur citur pasaulē ir labāk. Ja? Mums ir ļoti daudz kas, un mēs to varam parādīt pasaulē, un mums vienkārši ir beidzot jāiztais no savas muguras, un vienkārši pašiem sevi jānovērtē, jo neviens cits mūsu vietā to nedarīs. Mums vienkārši vajag paskatīties uz sevi ir mazliet citām acīm, mums vajag redzēt to, kas mums ir dots, un mazliet tos skaitļus redzēt arī, mūsu nācijas kontekstā, cik daudz mēs izdodam grāmatas, cik daudz mums ir izdevniecība un cik daudz cilvēku lasa šīs grāmatas. Gudrākās tautas pasaulē vienmēr ir darījušas to, ka ir atbalstījušas savu grāmatniecību, savas bibliotekas, savu valodu un rakstniecību, jo tikai no šīs sadaļas arī veidojas tas, ko mēs saucam par mūsu ikdienas latviešu valodu. Es domāju, ka latviešu oriģināla literatūras atbalstīšana, tas ir tas, nu, pamat stūrakmenis vispār latviešu valodas attīstībai. Jo mēs visu laiku runājam par to, kas mūs vispār pasaules kontekstā atšķir no citām tautām. Nu tad, protams, pirmām kārtām tā ir valoda un kultūra, jo viss pārējo mēs varam samērot vai mēs varam atrast tam līdziniekus. Pasaule bez grāmatām būtu garlaicīga un bezkrāsaina un vispār analfabētiska. Es nevaru iedomāties pasauli bez grāmatām, es domāju, ka tajā vienkārši nav loģikas, ja? Jo galu galā sākot jau ar šiem alu sienās izcirstajām zīmēm un papirusiem visu cilvēks ir vēlējusies pierakstīt savu stāstu, nofiksēt savu stāstu, vēlējusies kaut ko pateikt patiesu, kaut ko samelot, kaut ko noklusēt, kaut ko uzpušķot, kaut ko uzspodrināt. Man liekas, ka tas ir tas grāmatu jaukums. Literatūra ir tieši tā, kas īstenībā pārvērš dzīvi stāstos. Man liekas, ka tas ir tas literatūras augstākais sasniegums.